Šis gads ir īpašs ar to, kad ir pirmo reizi tik daudz smilts izmantots smilšu skulptūru festivālā, un šis ir kļuvis par lielāko smilšu skulptūru festivālu visā Baltijā. Šogad piedalās šī festivālā 15 mākslinieki no 10 valstīm. Godpilna Latvija pārstāv skaita ziņā 3. Daļa mākslinieku latvieši jau zina no varbūt ledus skulptūru festivāliem, daļa ir jauni, kas ir pirmoreiz ieradušies Latvijā, un šogad visi mākslinieki veido savus darbus jeb redzējumus par tēmu ceļojums laikā. Mūsējie ceļo gan pagātnē, gan nākotnē, gan cilvēku savstarpējās attiecībās, gan domspēks, gan visus tādas tēmas ir apskatītas katram māksliniekam individuāli. Пришли на фестивал, конечно, очень красивый фестивал, очень ребята сделали, скульптура вообще великолепная. Я скажу, что можно сюда прийти, стоит прийти, посмотреть на эту красоту, это вообще великое искусство. И заодно мы, значит, будем кормиться вкусно всем участникам и всем нашим гостям. Visus aicinām apmeklēt Smilšu skulptūru festivālu Jelgavā uzvaras parkā no 16. Līdz 18. Jūlijam, no 11. Rītā līdz pat 11. Vakarā.